guys, no być Minecraft, TikTok, spartas Minecraft. Nu labi. Izskatās, mēs tagad spēlēsim ar manu draugu. Oliveru. Jā. Nu, tagad ejam iekšā spēlē. Kamēr uz labi. Oh my god, viņš neredz. Čau! Nu, labi. Labi. Rekomendu draugu. Viņš izskatās nūp, bet viņš bagais. Nu, es viņu vēl mācu, bet es esmu pro. Bet es esmu jums pro. Labi? Sanāc, šis man draugs. Viņš arī baig... Nu, labi spēlē. Viņš pēc pusi pro, bet es esmu pilns pro. Do 5. Nu, nekā nebija. Bēg. Ak, tas sīkas. Nelietam tas. Kas ir vīrs labi nelietam? Kur mēs nelietam? Kāpēc, kur mēs nelietam? Bet viņi dedzi na rūbu, viņi smodēt. Kur mēs ir? Kur mēs ir? Tikai tajā aizā? Tā nevajag tā. Bet nevaram. Tu būti, ja? Jā, tādēļ. Paņem šīnu būt. Paņem. Man tikai vēl dvā, bet pusējiem šajiem nevajag šīnu būt. Bet tu zini, ka tu pa puses prātu, ka tu tev vajag labi. Labi, es esmu tev uzveikt, bet tikai disciplinā. Tu to zināji? Tev var uzveikt. Mamma, tu atnāc? Mūnijo! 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 Like, what's up?
apaguei Lobé. Eu só faço Lobé. Lobelec. Lobelec. Ei. Gosta. As neves não é mais um? Ok, eu não é neves. Vem as neves. Não Lobé. Não está aqui até. Pega no celular. Quer dizer, começa a isso, não quer tchau. Pua! Pua! Bunch of blankets. Look at this, that is. Okay, but now that's how my internet's not